95. psalms aicina: nāciet, pievilksim un kritīsim pie zemes, mocīsim ceļus Kunga mūsu radītāja priekšā, jo Viņš ir mūsu Dievs, bet mēs Viņa tauta un Viņa ganā pulkāvis. Tā mūsu Dieva tauta, ja Jēzus turpina mācīt savā kalnā, spēdīķi no Mateja evaņģēlija, dzirdēsim par to, ka esam aicināti būt par sāli un par gaismu šai pasaulē, lai varētu arī atjaunoties šī pasaule, kurai tik ļoti ir nepieciešama Dieva pārveidojošā un svētdarošā darbība. Un lai mums būtu spēks to darīt, šodien mēs arī lūdzam svēto Agari, visas beigās mēs pasvētīsim arī ūdeni, maizi un sāli. Bet tagad mēs arī lūksim svētību par šo ūdeni, kur mēs lietojam mūsu kristības pīmiņai, lai Dievs mūs garīgi atjauno, ka mēs paliktu uzticīgi svētajam garam, ko esam saņēmuši kristībā. Visvarenais mūžīgais Dievs, tu esi rīcis, lai ūdens uzturētu dzīvību, kalpotu tīrībai, būtu līdzekļus arī dvēseli svētīšanai un pestīšanai. Mēs tevi lūdzām, svētī šo ūdeni mūsu garīgajam un stiprinājumam, atjauno mūsu savu žēlastību un pasargā no ļauna mūsu dvēseli un miesu, lai mēs varētu ar tīrām sirdīm nākt pie tevis un nopelnīt mūžīgo dzīvi tavā valstībā, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu.
ticīgās tautas saimnība, kas dzīvo cerībā uz tavu žēlastību, lai tā vienmēr justu tavas tevišķās rūpēs. Mēs tevi lūdzam mūsu Kunga, Jēzus Kristus, tava dēla vārdā, kas ar tevi dzīvo valdi svētā gara vienībā, Dievs visos mūžu mūžos. Pirmās vēstules korintiešiem.
nācis pie jums, es negāju Dieva līdzību sludināt ar dārgumību vai gudrību. Jo esot starp jums, es nolēmu nekā vairāk nezināt, kā tikai Jēzu Kristu, un arī to vēl krustā iesistu. Un es nostājos jūsu priekšā nespērkā un baigās un lielā nedrošībā. Un mana runāšana un mana sludināšana nebalstījās uz pārliecinošiem gudrības vārdiem, bet gan uz gara un spēka izpausmi, lai jūsu ticība būtu pamatota ne cilvēku gudrībā, bet Dieva spēkā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tanī laikā Jēzus sacīja saviem mācekļiem: jūs esat zemes sāls, bet ja sāls zaudēs spēku, ar ko tad padarīs to sāli? Tā vairs nevar nekā, tikai izmešanā ārā, lai cilvēki to sanā. Jūs esat pasaules gaisa. Pilsēta, kas celta kalnā, nevar paslēpt. Aizliet uz sveci neviens neliek zemes sieka, bet gan sveču turī, lai tā spēdētu spīdētu visiem, kas ir mājā. Tā jūsu gaisa, lai spīd ļaužu priekšā, ka viņi redzētu jūsu labos darbus un slavētu jūsu Tēvu, kas ir debesīs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Jūs esat pasaules gaisma, jūs esat zemes sāls. Tā Jēzus tēlējumos vārdos norāda
saviem sekotājiem un visiem mums mūsu liecības un arī labo darbu nozīmi. Un to Jēzus saka, turpinot mācīt no kalna savus sekotājus. Un tikko arī pagājušajā svētdien mēs dzirdējām par šiem svētlaimiem un arī par vajāšanām, par izturību labajā, kas ir nepieciešams katram Jēzus sekotājam. Bet ne tikai izturēt vispār labajā, bet arī izturēt labo darbu darīšanā. Tuvo austrumu kultūrās sāls atgādināja tādas vērtības kā derības attiecības, solidaritāte, dzīvību un arī gudrību. Tā mēs arī lasām radīšanas grāmatā, ka Dievs vispirms radīja gaismu un arī no kuras nāca dzīvība. Arī Dieva vārds ir salīdzināts ar gaismu savā vārdos. Tavs vārds, lai gaisma kļūst manā kājā un gaisma manā takā. Tad kūkais liek Dieva vārds mums atgādina, ka nevis mēs esam šī gaisma, bet Dievs ir šī gaisma. Un tas sāls, par kuru mēs esam aicināti būt, savu atjaunojušo, saglabājušo, pārvietojušo spēku, saņem no Dieva darbības mūsos, no svētā gara mūsos, lai mēs neiedomātos, ka mēs paši esam gaisma, ka mēs paši esam šīs sāls. Mēs esam gaisma un sāls tikai tādā mērā, kādā mēs esam gatavi pieņemt Jēzus kalna mācību, Jēzus vārdu, un to īstenot savā dzīvē kopīgā ceļā. Un arī kādā mērā mēs spējam dzīvot ne savā, bet dievišķā gudrībā. Tieši dievišķā gudrība arī pauž to atbilstošo ietekmi, kāda ir sālai un gaismai. Citiem vārdiem sakotās atbilstošās proporcijas, kad mēs zinām, ka ja kaut ko mēs pārsālām, arī tas labi. Arī pārāk liela gaisma, pārāk liela spoža gaisma arī nav atbilstoša mūsu acīm. Un tāpēc Jēzus sekotāji ir aicināti nemitīgi dievišķajā gudrībā un svētā gara spēkā izšķirt to atbilstošo garšu, kas mēs varam teikt, katram ir savdabība, savdabīga, katram tā garša, tā uztvere, tā pieņemšana, tā izjūta, sajūta ir savdabīga. Bet cik svarīgi, ka mēs, lai katrs arī saglabājam šo savdabību un tomēr reizē esam, var teikt, šīs Dieva gaismas un savas stiprināti un pārvietoti. Lai mēs būtu pasargāti, var teikt, no tās samaitātības vai pasaulīgumu, par kuru Pāvils dažkārt runā. No tā, kas traucē mums pieņemt un piedzīvot Dievu klātbūtni šajā laikā. Lai mēs būtu pārņemti ar Dievu gudrību, kas arī gūstama no Jēzus klātbūtnes mūsu vidū. Jo Jēzus ir saucis patiesā gaisma, kas apgaismo katru cilvēku. Lūk, tad, kad mēs esam nonākuši dažkārt vienaldzības un egoisma tumsā, tad tikai lūk atveroties Dieva vārdā un uzklausot Jēzu, ko viņš saka mums šeit un tagad arī mēs varam izplatīt Dieva mīlestības un labo darbu gaismu. Tad mēs arī varam dzīvot patiesā gudrībā, kas dod nozīmi mūsu dzīvē un darbībai. Nu, ja runā konkrēti,
par tiem labajiem darbiem, sevišķi pārlietas izsējas, šodien arī par to runā. Dalies maizē ar izsaukušu. Bet ņem vērā ne tikai fizisko izsaukumu, kas raksturīgs miesai, bet arī garīgo izsaukumu, kas pašlaik ir plaši izplatījies. Cilvēku vientulība, vilšanās un atjūkums. Atkal mums vajag izšķirt. Atkal vajag Dieva gudrību. Atkal vajag svētā gara gaismu. Lai mēs nedomātu tikai par fizisko izsaukumu, bet arī par garīgo. Pravietis Isaijs lūdina uzņemt savās mājās trūcīgos un arī ņemt vērā, kā teica, tos savējos, tos tuviniekus, par kuriem teica, neatraujies no sava tuvinieka. Vai mums viegli pieņemt tuvinieku, kas padarīs atkarībā alkoholu vai datoru? Varbūt mūsu lielākais izaicinājums būtu ne tikai pieņemt šādu cilvēku, bet vēl palīdzēt atbrīvoties no atkarībām, ja arī apkārt visi ir padoti šīm atkarībām. Kā mēs to spējam? Dažkārt liekas, jā, nu kāds tu vari būt par gaisu un sālu šajā pasaulē, kur liekas tik ļoti padota policija. Bet Dieva vārds saka, jūs esat. Jūs varat būt. Un mums tam ir jātic. Mums ir jātic tam, ka Dieva spēkā mēs varam patiešām piešķirt tā saucamo atbilstošo garšu tajās sfērās, kur mēs darbojamies. Mēs to spējam, ja mēs esam atvērti Dieva garu un nevis padodamies savām vai pasaulīgām ideoloģijām. Un tas var būt mūsu lielākais kārdinājums, kad mums jau liekas, viss ir skaidrs, viss ir saprotams. Liekas sevišķi ticības un dievības līdzi. Bet redzēt, Jēzus nerunā tikai par ticību un dievību. Jēzus runā par šo konkrēto tuvāk mīlestību. Vai to, ko mēs tagad saucam kopīgā ceļa pieredze, vai horizontālo sadraudzību. Ne tikai sadraudzību ar Dievu, kas ir ļoti svarīga, būtiski mācekļības ceļā, bet arī horizontālā kopība. Tas ir mūsu attiecības, kuras aktualizē simtgadā pieredze, kopīgā ceļa pieredze. Un šī pieredze arī var atbilstoši izgaismot mūsu kopīgo ceļu un padzināt mūsu ticību. Arī līdzcilvēks, tuvinieks, vai viņš ir asaks radinieks vai garīgais tuvinieks, ir tas, kurš var un kuram vajag izplatīt šo Dievu klātbūtni. Tāpēc atvērsimies šai pieredzei, lai Jēzus turpina mūs mācīt savā kalna mācībā. To mēs vēl klausīsimies vēl turpmākās svētdienas līdz pat kalnu laikam. Vismaz vēl tātad divas svētdienas, jo mēs dzirdēsim šo kalna mācību. Un tātad, lai mūsu secinājums ir, ka mēs darām Dievu redzamāku ar to, ka viņu pagodinam labos darbos. Mūsu labie darbi, kas veikti ticībā uz Dieva klātbūtni otrā cilvēkā, ir tā gaisma, kas caur mums izgaismo pasaulē. Lai tad darām Dievu nevis sevi pašu, redzamāku šajā pasaulē, jo Dievs ir patiesa gaisma. Un lai mūsu labie darbi citu cilvēku labā, dara mūs par pasaules gaismu.
apliecināsim mūsu ticību. Es ticu uz vienu Dievu, lai mēs liecinām par Dievu ar savu ikdienas
drošībā aizvēršu Jeruzalemu un viņa vecākiem. Mēs tevi lūdzam. Lūksni par visiem tiem, kas jau aizvēršu no šīs pasaules, lai Dievs viņus uzņem debesu valstības priekā. Mēs Kungs mūsu Dievs, kas šo maizi un vīnes ir radījis mūsu miesas spēku vairošanai, dari lūdzām,
lai šī maize kļūtu mums arī par mūžīgās pestīšanas līdzekli, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu.
ticības noslēpums. Mēs upurējam Tev, Kungs, šo dzīvības maizi un pestīšanas biķeni un pateicamies, ka mums ir ļāvis stāvēt Tavā priekšā un Tev kalpot. Mēs pazemīgi lūdzam, lai Svētais Gars vieno mums visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atceries mums savu baznīcu visā pasaulē un liec Tev pieaug mīlestībā līdz ar mūsu pāvestu Francisku, ar mūsu arhibiskupu Zbigņevu un ar visiem darīdzniekiem. Atceries arī mūsu brāļus un māsas, kas ir aizmirsuši ar cerību uz augšām celšanos, ka arī visus, kas ir miruši Tavā žēlsirdībā, ļauj viņiem redzēt Tavu varību. Apžēlojies par mums visiem, mēs Tev lūdzam, lai kopā ar svēto Dieva māti jaunu Mariju, ar svēto Jāzepu viņas mīļotāju, svētiem apustuļiem un visiem svētajiem, kas Tev bijuši patīkami no mūžiem, arī neizkļūtu mūžīgās dzīves cienīgi, varētu Tevi teikt un slavēt savu Tavu dēlu, Jēzu Kristu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev Dievam visvarenajam Tēvam, svētā gara vienībā, ir visgods un slava visos mūžu mūžos.
svētīgi tie, kas augs un smalps pēc taisnības viņa to saņems. Lūksim jāmas. Dievs, tu vēlējies, lai mēs stiprinātos no vienas maizes un viena piķera, māci mūs lūdzam tā dzīvo, ka Kristu kļuvuši viena miesa, mēs priecīgi kalpotu cilvēku pestīšanai, cauri Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Šodien mēs pieminam svēto Agati, kas grieķu valodā nozīmē laba. Šī svētā dzīvoja 3. gadsimtā Sicīlijā, kur vulkāna Etnas izvirdumi ar uguni un lāvu postī iedzīvotā jaunatnes un laukus, kā arī apdraudēja cilvēku dzīvību. Sena tradīcija vēsta, ka gada pēc Agatas nāves vulkāna izvirduma laikā katrākās Sicīlijā pilsētas iedzīvotāji vērsās pēc palīdzības pie savas nolaidnieces un tika klāpti. Atceroties šo notikumu, radās ieradums šajā dienā sveitīt maizi, kā labestības zīme, kā arī ūdeni, kas palīdz glābties no ugunes briesmām. Bez tā mēs svētām arī sāli. Atceroties mācekļiem teiktos šodien ar evaņģēlijā dzirdētos Jēzus vārdus. Jūs esat zemes sāls. Tagad mēs arī svētīsim maizi, ūdeni un sāli, kā arī tās vietas, kuras jūs atnesāt pirmā mēneša svētdienai uz pasvētīšanu. Dievs, tu dāvē, ka zemi dod labību, no kuras cilvēks ar savu darbu sagatavo maizi dzīvības uzturēšanai. Tu atklāji savu labestību tūkstnesī ceļojušajai tautai un sūtītāji mannu iztikai. Tavs vienpiedzimušais dēls nosauca sevi par maizi, kas nāk no debesī un dod pasaulē dzīvību. Viņš parādīja savu mīlestību, kad pavēroja maizi, lai pārēdinātu izsalkušos cilvēkus. Vien dienā pirms savām ciešanām deva mācekļiem savu miesu maizes zīmē. Sveitim šo maizi, ko šodien esam atnesuši, svētās jaunās un mocekli sagatas godā. Un darī, lai viņa saizbildniecību mēs daloties šajā maizē, esam citam labi, lai visiem cilvēkiem dzīvojam saskatā. Sveitim šo ūdeni, lai uzglabāts mūsu mājās, tas sargā mums no uguns un ikvienā priesmā. Esi slavēts Kungs mūsu Dievs, kurš visas radības piepilda ar svētību. Mēs tev lūdzam svētīšo sāli, svētās Agatas godā, lai tavi kalpi un kalponis, kuri dievbīgušo sālu lietos ar viņas aizbildniecību, priecājas par debesu žēlastības dāstu. Nemitīgi neklēj Dievu pieaug mīlestībā, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Lai Dievs svētī arī visas atnestās dievbības zīmes, rožu kronus, krustiņus un arī svētbildes visu pārējumā, lai mēs aizvien varētu saņemt svētību caur šo svēto lietu lietošanu, un lai Dieva svētība nāk par šīm lietām, Dieva tēvam, dēvam un svētā gara vārdam. Āmen.
parasti šī mēneša temats pētniem, un tā ir arī mēs izgludināšanu, kas ir visādā sakramenta operācija, un dievkalpoju partiju kā parasti svētdienās. Tagad nākamajā nedēļa ir arī parasti visās dienās, ir arī šī dievkalpoju kārtība, un nākamajā svētdienā ir dievkalpoju kārtība kā parasti svētdienās. Tāpat vēlreiz arī atgādinājums mūsu atgādinājumu par lielākā dāvu dzīvēm un mirušajiem ir Jēzus Kristus upuris, svētā mīstā dzīvēm un mirušajiem konkrētos nodomus, un tāpēc to mēs ir mērķinām, ka kristievu pakoļotību tos svinēt. Tāpat 19. februārī, 2015. ir arī iesāksies svētdienas skolas nodarbības, gan tie, kuri vēlas ir pirmā sētās komunijas pie Dievu galva, gatavoties valdībām, iepazīt ar pacienālu, ka to stāt pasniedzīties mācības pamats ir aizsāks skolas, un bērni jaunieši un pieruši visās vecuma grupās. Pamudināsim arī savus rāmus, rādus, piedarīgos, tuviniekus, arī tiešām viņu varētu iekšējā kultībā ar Dievu. Dieva žēlstība, lai būs tāda, pateicība Dievam. Thank you.
Dāvā mums savai baznīcai drošu brīvību un labklājību,
dod visām tautām kārtību un mieru. Liec, lai no vienas pasaules malas līdz otrai skanāk viens un tas pats saucīts. Slāva Dievišķai sirdī, caur kuru mums nāk uz vēstīšanu. Viņai lai ir slāva un gods mūžīgi. Thank you.
Vivi sacrenta sin secolo.